Veselības un sociālā aprūpes centra pagalmā Viļānos piestājas mobilais bērnu veselības būsiņš. Tā ir iespēja vietējiem vecākiem reizi mēnesī nogādāt bērnu apskatei pie kāda no speciālistiem, kuru reģionā trūkst. Šī ir trešā vizīte, un kopumā Viļānos jau vairāk nekā 100 bērni saņēmuši bezmaksas pakalpojumus. Pirmā reize mēs bijām izmantojami iespēju būt pie acu ārsta. Tad šodien mēs arī apmeklējam neirologu, un īstenībā es esmu baigā sajūsmā par tādu piedāvājumu, jo mūsu reģiona ne Preiļos, ne Rēzekne nav tāds plašs piedāvājums tieši ar speciālistiem, kas piedāvātu pakalpojumus tieši bērniem. Kā reiz arī sākas problēmas ar ādu, iesim arī pie dermatologa. Kā bērnam patika? Viņš bija sajūsmā, ka tas ir lielais autobus fūra, un ka šeit kaut kas ir jauns, kabineti nav tādi kā slimnīca, viss tur balts. Ejot ārā, bija pasniegtas dāvanas, tas bija burkāni. Kā norāda gan vecāki, gan ārsti, bērnu speciālistu trūkums reģionos ir stipri jūtams. Kā piemēru min bērnu acu ārstu, kur jau tagad rindā jāgaida pusgads. Pirmkārt ir pieraksts, jā, viņš ir ļoti ilgs. Otrkārt ne visus ārstus var apmeklēt tepat uz vietas. Jā, jābrauc uz Rīgu, Daugavpili, lielajām pilsētām. Vakar es biju Alūksnē, šodien esmu Viļānos, piekdien būsim Limbažos. Tas ir atkarībā kādu speciālistu, kura pilsēta vēlas un cik mēs atveram salīt kopā. Veselības busiņš sadarbojas ar skolām, bērnu dārziem, slimnīcām un aprūpes centriem visos reģionos. Tiek nodrošinātas profesionālas neirologa, acu ārsta, dermatologa, kirurga, fizioterapeita, logopēda un vēl tajā 10 citu ārstu vizītes. Tādējādi atvieglojot vecākiem kā finansiālo slogu, tā arī laiku. Ceļš, mums ļoti nogurdina ceļš. Un kad bērnam jāiet jau pie ārsta, viņš jau ir noguris, viņš jau grib uz māju, bet mums ir atpakaļ ceļš vēl. Mēs vedam ļoti maziņu, kad viņam bija 4 mēneši. Ļoti bija grūti. Finansiāli jau arī tomēr. Nu, ja tev ir divi, trīs bērniņi jāizved pie daktera, tas ir visa diena. Un naudiņa vajadzīga arī benzīnam un ēšanai un ceļam. Veselības busiņš reģionos darbojas jau no 2008. Gada. Tā pakalpojumus organizē ārzemju labdarības organizācija Ronald McDonald House Charities Latvija, ikgadu sniedzot teju 5000 bezmaksas konsultāciju. Marta Puzāk, Andrejs Mažants, Latgales reģionālā televīzija.